Labvakar, cienījamie Latvijas iedzīvotāji. Es esmu Tatjana Ždana, kas pārstāvu partiju par cilvēku tiesībām vienotā Latvijā. Un esmu patreiz jau gandrīz 5 gadus nostrādājusi kā Eiropas parlamenta deputāte. Es šajos gados strādāju Zaļo un Eiropas brīvās alianses politiskajā grupā, kura, un es biju vienīga no Latvijas deputātiem, kur pārstāvēja arī centriski kreisi noskaņoto politisko grupu, jo pārējie sēdēja pa labi no prezidija un pārstāvēja vai nu liberāls, vai nu labējs, vai nu galīgi labējas partijas. Es domāju, ka tāda pārstāvniecība nav sabalansēta, jo Eiropas parlamenta mēs risinām jautājumus gan cilvēktiesību jomā, kur ļoti svarīgi esot kreiso un centrisko spēku pozīciju, gan ekonomisko un sociālas aizsardzības jomā, kur arī, diemžēl, mums ir dažreiz jāzaudē, jo kreisās un centriski kreisās partijas neesot pārsvara Eiropas parlamentā. Bet tagad, kad mēs runājam par krīzi, mēs redzam, ka galīgi ir liberāla politika, kas nāca no aizokeāna un ko atbalstīt dažas partijas šeit Eiropā, esot tagad krīzē un Eiropa ir jārunā par sociāli orientētu politiku. Mēs dzirdām un pat šodien dzirdējam eiroskeptiķu uzstāšanas, eirooptimistu uzstāšanas. Par eirooptimistiem es domāju, teiksim, gan kolēģi Andrejevu, kurš savu laiku pārstāvēja Latvijas ceļu partiju, kura mums arī ieveda Eiropas Savienība, neprasot cilvēkus referendumā, bet vienkārši pieņemot lēmumu ar Eiropas ar Saeimas vairākumu, ka lūk, mums ir jāsaņem asociēties status, un tas bija 95. Gadā. Ja skeptiķiem bija jārunā par to, ka pāgri, ka mēs neesam gatavi, tad tas bija jādara tad, 93. 95. Gadā, bet vienīgais balss, kas toreiz bija par to, ka pāgri, ka mums ir jādoma, kādā ceļa iet, vai mums ir jāsagrauj mūsu ražotne, mūsu lauksainiecība, ielaižot šeit bez nodokļiem Eiropas Savienības preces, un šeit minēja jau, ka mūsu imports daudz no Eiropas Savienības arī tagad pārsniedz mūsu eksportu. Tad bija jārunā toreiz. Noteicošais laiks bija 95. Gada. Diemžēl mūsu toreizējā valdība un visas nākamas valdības nedarīja to, tas, kas bija jādara. Pirmām kārtām bija jāsarunā mūsu niša eksportam Eiropas Savienība. Pirmām kārtām nebija jāsagrauj mūsu pašu rūpniecība, mūsu pašu lauksaimniecība. Diemžēl mēs redzam, ka mēs tagad esam visu sagrāvuši kā revolucionāri, kā īstie revolucionāri, domājot, ka lūk atnāks kādi onkuļi no ārzemēm un mums šeit kaut ko uzcels. Nu, mēs redzam, ka uzcēla pārsvara jau supermarkets. Un arī daži politici tagad runā, nu, tev nav pieredzes, tu neesi neko pārdevis. Es domāju, ka tomēr pieredze galvenokārt, kas mums bija Latvijā vērtība, tas bija nevis pārdošana, bet ražotnē. Ražotnē rūpniecība, ražotnē lauksaimniecība un, diemžēl, jau 2004. Gadā mēs vairs nebijam pastāvīgi, jo mēs šo ražotni bijam iznīcinājuši. Un runājot par to, ka lūk, mēs tagad iesim Eiropas parlamentu un kaut ko pārorientēsim par Latvijas dalību Eiropas Savienību, tā ir tīra demagoģija, jo mēs vairs neesam pastāvīgi un mums runa tagad esot par to, lai mūsu esošo situāciju, konkrēto situāciju izmantot sev labā. Un, diemžēl, par to, ka tas netika izmantots, esot atbildīgas Latvijas
valdības. Eiropas parlaments ir tikai viena no trim galvām Eiropas vadībā, Eiropas Savienības vadībā. Mēs esam likumdevēji, esot vēl Eiropas komisija, kā ministru kabinets, kā izpildvara un padome, kurā sēž visus 27 valstu locekļi. Un tur sēž arī mūsu valdības ierēģi. Ja mēs runājam, teiksim, par to, ka Latvija nesamērīgi maz saņem mūsu lauksaimniecībai, tad parlaments jau tādas rezolūcijas, ka šeit ir jāizlīdzina finansējums, esot pieņēmis jau vairākas reizes, bet tas, kas bloķē šo lēmumu, tā ir padome, Eiropas padome, kur sēž arī mūsu lauksaimniecības ministrs. Un nebija pienācīga darba pirms iestāšanas Eiropas Savienība, nebija pienācīga darba pirmajos gados un nav pienācīgais darbs tagad. Nesen bija publicēti dati par kohēzijas fonda izmantošanu 10. Jaunajās valstīs, kas iestājas Eiropas Savienībā. Un Latvijas ir pēdējā vietā. Mēs pat neesam izmantojuši to, ko mums dot un ko mēs varam izmantot. Un šeit ir vaina nevis Eiropas parlamenta deputātiem, vaina ir mūsu pašai valdībai, kura tāda veida organizē šo fondu izmantošanu. Mēs zinām, kāpēc tas tā ir. Tas ir tāpēc, ka mums ir korupcija, ka mēs izvēlējamies nevis pēc objektīviem datiem, tās firmas, tos uzņēmums, tas pašvaldības, kuras saņems to finansējumu, bet pēc kādiem sautīgiem pazīmēm savas partijas cilvēciņiem, savas partijas uzņēmumiem. Un tas tā notiek. Ja mēs runājam tagad par Dāniju, es biju pirms 5 gadiem Dānija, man parādīja robeža Dānija Vācija vietu, kur bija pēdējais korupcijas gadījums vispār valstī. Nu, vai mēs varam tagad sacenties ar Dāniju, ja mums korupcija ir pilnīgi, visas mūsu sfēras tagad ir aptverusi un tas ir tas vēzis, vēžu mūsu punkts, kur visa tā slīmība aiziet. Un tāpēc mums 6. Jūnija būs pašvaldību vēlēšanas, būs Eiropas parlamenta vēlēšanas. Es ceru, ka Latvijas pilsoņi ievēlēs tādus pārstāvjus, kuri jau varēs cīnīties ar šo vēzi, bet mums vēl ir jādoma par mūsu Saeimu, par mūsu valdību, vai tās spēs izkļūst mūsu no krīzes. Un es piedalījos pati bezdarbnieku maršā, kas bija sarīkots 30. aprīlī pirms 1. maija, pirms darba svētkiem. Valdība laikam arī aizgāja svētkos, mēs stāvījām pie ministra kabineta, no turienes neviens neiznāca, bet mūsu prasība bija tiešām valdībai. Un šeit nodokļu jautājums, teiksim, ir mūsu Latvijas iekšējais jautājums. Eiropas Savienība šeit neko nediktē, un mēs piedāvājam, ka ārkārtējā situācija, kad mums ir vislielākais bezdarbs un rudeni būs divreiz vairāk pēc visiem pārēģojumiem, ir jāievērš speciālais nodoklis, greznības nodoklis, kas ir jāiekase no valsts ierēģiem, kuru mums ir divreiz vairāk pat nekā Igaunie, kuri saņem naudu no nodokļu maksātāja naudas, un kuriem ir greznība daudz lielāka nekā vidēji atalgotiem cilvēkiem. Es gribētu pateikt, ka ja jūs klausaties par to, ko var panākt Eiropas parlamenta deputāti, ko viņš ir panācis, ja viņš jau ir esot deputāts tāds, kā es esmu, tad ir nevis jādoma, ka viņš visu, ko izmainīs Eiropas Savienība, bet ir jāatskaitas, ko viņš ir izdarījis. Un man ir tas gods, ka es konkrētas lietas esmu izdarījusi 500 000 cilvēku, panācu, lai ka Latvijas un Igaunijas nepilsoņi var brīvi tagad pārvietoties Eiropas Savienībā. Es saprotu, ka jūs pateiksiet, šie nav mūsu pilsoņi, mums pat tiem nav daļas. Un tā ir arī liela Latvijas problēma, kamēr mūs ciro pilsoņos, nepilsoņos, latviešos, nelatviešos.
Tikmēr mēs neizkļūsim no krīzes. Mums ir jāatver acis, jāpaskatās sava kaimiņa. Nav jādala cilvēkus krievos, latviešos, pilsoņos, nepilsoņos, bet jāvērtē cilvēkus tādus, kā viņi esot, kā teica Rainis, nevis tauta pret tautu, bet visi kopā pret tumsu. Un mūsu partijas nosaukums kopā arī parāda, ka mēs esam tieši tajā.